mums lika nodot viss telefons, viedierīces un GPS pulksteņus. Tev iedod karti, tu uzzīmē maršrutu kartiņu un ar kompasu tev ir jāiet, jāorientējās. Pa lielam viss ir atkarīgs no tevis paša. Un es iepriekš nekad nebiju orientējies. Nu tā, es tā kā tos pamats biju apgūs un tagad bija laiks praksē pārbaudīt. Nu, bija no sākuma tā nepārliecinātība, kā es varēšu, kāds vispār ir iespējams. Un beigās, tad, kad bišķi nedaudz piestāja, apdomājies, sāc atcerēties, ko tev mācīja, un gala rezultātā arī tā orientēšanās bija tīra okay. Un, nu, man pat īsti viņi ir iepatikusies.